Re, viss ēters ir te! Kad februāra beigās Krievija iebruka Ukrainā, māksliniecei no Grobiņas Ildzei Balcerei, kā daudziem no mums gribējās palīdzēt. Viņa ķērās pie tā, ko prot vislabāk – gleznošanas ar diegiem, kā viņa pati sauc savu niansētu izšūto darbu radīšanu. Tā tapa Ukrainas prezidenta Voldemira Zelenska portrets. Lai arī Ildzei bija iespēja šo darbu pārdot Londonā, veidotā izstādē, viņa to darīt atteicās un ļoti cer to uzdāvināt pašam Ukrainas prezidentam. Jā, nu šis ir viss ar franču mezgliņiem un krustiņdūrienā. Arī dažādi veidi stabiņi ar dažādām atstarpēm. Tā mākslinieca Ilze Balcer stāsta par nesen pabeigto Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska portretu. Ilze saka, izšūšana ar visām krāsu niansēm ir tā pati gleznošana, tikai ar diegiem. Katrā adatas dūrienā, ieliekot savas domas, sāpes, savu apjukumu un bezspēcību par notiekošo Ukrainā, šis 50x70 cm lielais portrets tapis 3,5 mēnešos. Viss sākās ar to. Es atvainojos nolādēt to 24. Februāri. Es nevarēju vispār nekam pieķerties. Es domāju, ka tā bija lielākai daļai cilvēku, kas Latvijā bija. Ziedoju naudu, darbojos, lai kaut kā būtu par palīgu tam visam, kas tur notiek ukraiņiem, bet es saprotu, ka es iespaidot neko nevaru. Protams, varbūt arī kaut kādā mērā esmu sautīgi, jo tā Zeļenska izšūšana man kaut kādu... Manam pašu sirdsmieram un tādam dvēseles mierinājumam bija, kad es to izdarīju. Ilze savulaik ir beigusi Liepājas lietišķās mākslas vidusskolu, bet pēc tās 26 gadus dienējusi Latvijas armijā, mākslai atvēlot vien īsos brīvos brīžus. Nu jau 5 gadus viņa sevi sauc par pilna laika mākslinieci un galvenokārt strādā online galerijās. Darbi lielākoties top pēc fotogrāfijām, kas papildināts ar Ildes māksliniecisko redzējumu. Pēc pavadītā laika pie Zelenska portreta tapšanas šobrīd kā atslodze darbi top punktošanas tehnikā. Un tā uz priekšu es veidoju visas tās ēnas, gaismas. Nu, tāds darbs, kas paņem laiku un pacietību vajag arī šim. Tie, kas izšuja, tie visi to varētu darīt. Ieraugot Ildzes veidoto Zelenska portretu internetā, par to ieinteresējušies pārstāvi no projekta Golden Time Talent, kas Londonā veido labdarības izstādi pārdošanu ar mākslas darbiem, kuros pausta kāda Ukrainai veltīta tēma, iegūtos līdzekļus ziedojot Ukrainai. Es tam tā īsti nepiekritu, jo, ja es arī to darbu atdotu uz to izstādi, man nebūtu iespēja tiešām pārliecināties, ka tā nauda tiešām aiziet Ukrainai. Man nebija tāda īsta pārliecība, vai es to gribu, jo es kaut kā biju ļoti nociklējusies uz to, ka es viņu tomēr gribu aizsūtīt uz Ukrainu Zeļenski. Ildze saka, ka darbos ļoti patīk ar diegiem iegleznot zelta līnijas. Tādas ir arī Zelenska portretā. Vēl negriboties par daudz sapriecāties, bet iespējams oktobra vidū šis portrets sāks ceļu uz Ukrainu pie Volodimira Zelenska. Ieva Benefelde, Alans Peršavics, Ivo Peršavics, Skrundas televīzija.